Kāpēc jūs izvēlēties tieši mūsu kompāniju? Es šo kompāniju izvēlējos, jo viņa nopietni. Jūs esat idiots, aizsūtīja pieteikumus 10 vietā, kur ērtāk būs, tur ir iekārtošana. Es domāju, ka es šajā uzņēmumā varētu daudz ko sasniegt. Kāpēc jūs domājat, ka mums jāizvēlas tieši jūs? Tādēļ, ka es esmu ļoti atbildīgs. Varbūt tāpēc, ka es esmu gudrāks par visiem tiem, kas atbild ar parastajām standarta frāzēm. Īstenībā es jau esmu gudrāks par tevi, jo es neizdotu tik stulbus jautājumus. Es domāju, ka es kompānijā atnesīšu vislielāko labumu. Kādu darba samaksu jūs vēlaties saņemt? Ko? 2,5 miljonus? Protams, ka es gribu lielu algu, kā prezidentam. Tikai problēma tāda, ka tu jau man nepiedāvāsi. Vienkārši tu man piedāvāsi, teikšu piekrīt vai nē. Mani apmierinātu alga 500 latu apmērā tādu, kādu to piedāvā speciālistiem. Kāpēc jūs aizgājat no iepriekšējās darbvietas? Saprotiet. Labi, es jums atbildēšu godīgi. Maza alga, neskaņas ar darba kolektīvu, nekāda nākotnes perspektīva, nav nekādas karjeras. Un ko? Jūs nekad neuzzināsiet, vai es iepatikšos jūsu priekšniekam vai jūsu kolektīvam, kamēr jūs man nepieņemsiet darbā. Kā jūs jau redzēt pēc 5 gadu darba mūsu kolektīvā? Man tad ir pretjautājums jums. Jūs zināt, kas notiks šo uzņēmumu pēc 5 gadi? Jums vispār ir kāds nojauts, no jums būs uzņēmums pēc 20 gadi? Tad ko jūs gribat no maniem? Ko es jums varu atbildēt? Es sevi redzu direktora amatā. Kādi ir jūsu sasniegumi iepriekšējā darba vietā? Jums man darba pieteikumi nepietiek? Ko? Labi strādāju, labi pildu savas darba funkcijas. Es nenodarbojos ar niekiem. Un tas sasniegums. Strādāt. Ko jūs gribētu redzēt par savu priekšnieku? Es viņu vispār negribu redzēt. Nopietni. Priekšnieks. Tas ir cilvēks, kurš uzdod gudrus darba uzdevumus. Man īstenībā vienalga, kā viņš izstās. Kaut pliks pa ofisu staigā. Cilvēks, ar kuru nebūtu garlaicīgi strādāt un kurš vienmēr varētu labu vārdu pasakīt. Kādas ir jūsu labās īpašības? Ar koklu māku spēlē. Spļauts 15 metriem. Viss mana būtība šeit pieteikumā. Ko, nezināt? Ko man jautāt? Vai man varbūt uzreiz iet prom? Man patīk strādāt, un es mīlu savu darbu. Kāda ir jūsu trūkumi? Karots smēļ uz savu pusi, nevis uz pretējo. Iedomājies? Dažreiz bēdzu ilgāk aizkavēties darbā. Liels paldies! Mēs padomāsim un atzinīsim jums. Tu man piezvanīsi, es jau ir prom. Paldies, bija ļoti patīkami. Uz redzēšanos.